cik nu es jau atceros šajās mājās. Māja ir būvēta, man liekas, ap kaut kādu 60. Gadu. Mums bija govs, vismaz viens teļš, vai nu bulīts, vai telīte, aitas, vistas, cūkas un tas viss te. Čau! Nu jā, bet nu ar laiku viss. Mamīte ar tēti sen jau skatās mums no mākoņu maliņas, bet jā, tētā bērnība pavadīta. Nu, kamēr mamma ar tēti strādāja, tikmēr mums ar brāli, ar to tur lielo bārdēno, kas iekāp busiņā, pieskatīja vecais tēvs. Un te, kur tagad tikai daži krūmi ir un zaļa zālīte, te bija viss ar krūmiem novadus, visa tā mala. Tad mēs parasti spēlējām kariņu pa vasarām un pazudām. Vecais tēvs nevarēja mums atrast, un tad vienmēr teica, nu, atnāks tēts un mamma mājās, tad jūs dabūsiet pa dibenu. Atceros, kad tētis vienmēr gāja mežā malku cirst un koku zaģiet, tad mēs arī sasmērējām maizītes ar sviestu un medu, jo tētis bija bitenieks, un tad paņēma kādu zāģi vai cirvi, un tad gājām tajos krūmos iekšā strādāt. Nu, 5 minūtes pazaģēja kaut ko, tad bija ēdienu reizi, apsēdēs apēst maizītes un nāca mājā, nu, ķipa nostrādājušies. Es, var teikt, protu visus darbus, ko dara ar rokām, un paralēli, protams, arī ar galvu, jo rokas bez galvas nav nekas. Tātad pļaut, sienu vākt, nu viss, kas ir visi instrumenti, kas rokās liekam, tie ar visiem darbojas, un arī govis laukt mamma man iemācīja. Mamma bija ļoti sabiedrisks cilvēks, viņa bija kultūras darba organizātori un kūkas cepa un viss kaut ko darīja, un tā, ka viņai kaut kur vajadzēja skriet, un bija pusdienas laiks, tā kā viņai vajadzīgs, un govis jāslauc, viņa tad normu un cislauc. Es atceros, kas vienmēr sēdēja tās govis, domāju, kāpēc es iemācījos govis laukt. Un te es saku, te ir mūsu pizas tornis. Tēta rokām būvētais bišu šķūnītis, viņš ir kārtīgi sasveries. Un tā tie bišas tropi, jā, tie ir vēl no tēta laikiem, un tās bitītes iekšā arī tur no tēta. Mikrofons kaut kad brauc apkārt pa Latviju, un tēts bija viens no republikas, nu tad bija republika, jā, kas saucās Latvijas sociālistiskā republika, viens no republikas vadošajiem bitiniekiem, man liekas, viņš otro vietu pēc noņemtā medus ražas tajā gadā biegūs, un tas mikrofons atbrauc runāties. Un tad teica, tā kā pa jokam, tā kā pa nopietnam teica, ka nu, neviens jau no dēliem tā kā viņa pēdās neiet, jo visi baidās no bišu kodumiem. Nevis tas, ka baidās no bišu kodumiem, bet, nu, nezinu, kaut kā neviens īsti uz to profesiju nepavilkās. Bet ir labi, ka te viens vietējais bitinieks tās bitītes pārņēma un te atbrauc un apkopa, un tad jau mums katru gadu tiek pa kādai 3 litru burciņu arī tēvu medus. Tā vilkme man radās Daivas teātrī strādāju par skatuvnieku, jo tur bija dažas izrādes, kuras es kā skatuvnieks jau ento reizi sēdēju skatuvs malā kulisēs un skatījos uz to, kas notiek uz skatuvs, jo tas bija tik pa īstam, tik patiesi, un tas stāsts par to vienu izrādi, kur kā skatuvnieks tika uzlikts uz skatuvs dēļiem, jo bija nepareizi saplānots izbraukuma izrādes ar teātra izrādi, un tie masu skatu dalībnieki aktieri, kam bija jābūt izbraukumā, bija aizņemt teātrī, un tad mūsu dažas skatūnieks ātri davēja iemet tur, un tad, kad es pirmo reizi bija mēģis, un man ar Eriku Ferdu tur ķipa bija tāda saspēlīta, es esmu viņas dēls, un viņai tāda atmiņa aina, ka mēs nākam tā kā tādi tēli caur zāli, visu un mēģinājumā tā, nu tā, tu te nāksi, un viņi tevi ieraudzīs, atvērts vārtus, un visu, zin kā mēģinājumā tā iztaigā, to visu iztaigā. Un man jāsaka rupjais vārds bļāviens. Un tad izrādīja, kad es nācu un gāju pa tiem vārtiņiem iekšā, kurus viņus atvēra. Un tad, kad es viņā paskatījos, un tu saproti, kad bļāviens tā ir mana mamma, nu, ka tu reāli tas, kā viņas tev skatās, kā viņa tev to vajag noglaudu, nu, ka tev pašam visu tā aiziet. Nu, ka tur... Tā ir kaut kāda skatuves maģija, un, ja saku, ja tur notiek pa īstamā, tad tāpēc jau mēs te esam, jo es nezinu, vai mums kaut kā tur ārpasaulē pietrūkst, un tāpēc mēs te esam izdzīvot, es nezinu, bet kaut kādu tādu īsti patiesu brīžu dēļ ir vērts te būt, un tāpēc mēs arī te esam un darām to, ko mēs darām. Teātri ar pirātu bagātības salā, un tā tas turpinājās. Jo tad man likās, ka tās lietas kaut kādas ir tā, ka tajos gados, ka kā tur emocionatāte, kā tur kaut kāda tāda lieta, nu vecis ir vecis, nu vecim ir jābūt vecim, bam, bam un gatavs.
Bet jā, bet redz, miks jūta un miks vēra vaļā. Droši vien Gilijas apkaimē ir puiši, kas jūs jau ir aicinājuši. Daži ir, bet man patiešām nekad nav gribējies braukt. Nu, tad tie pārējie ir gatavi mūlāpi. Jūs man gluži vienkārši piespiedāt. Jā, es pazīstu labu mantu. Normunds ir stabils, godīgs, uzticams. Nopietni. Mūsu ļaudīm ir ēdzējis turgalvību. Viss jaunais viņas biedē. Pārmaiņām pie neusticis. Man ir tāda sajūta, it kā es dzīvotu ar sasvietām rokām. Nu, man ir kaut kāda muzikāla izglītība tomēr. Un spēlēt ģitāru, dziedāt. Normunds arī dzied un arī vada pasākumus. Mēs naudu pelnījām būtībā ārpus teātru. Un tāpēc mēs varējām izdzīvot. Jo no teātra algas tas nebija toreiz nopietni. Normunds vienmēr ir bijis tāds cilvēks, kuru es domāju, ļoti ilgi es viņu it kā pazīstu, bet Normunds nav no tiem cilvēkiem, kuru tu var teikt, es viņu pazīstu baigi labi. Viņš ir diezgan noslēpumains cilvēks, viņš ir skorpions. Skorpioni, kā mēs zinām, ir divi tipi, ir tādi, kas dzeļ uz āru, un tādi, kas dzeļ pats sev uz iekšu. Es domāju, ka viņš ir tāds, kas dzeļ uz iekšu, uz āru, un Normunds ir ļoti simpatisks un patīkams sarunbiedrs. Rekuri 1929. Gadā sākās te tā skola, un 2000. Gadā viņa izbeidzās. Tad viens uzņēmīgs cilvēks, reku beidzot, viņi ir nopircis pārpircis un atrestaurējis. Būšot it kā spā centrs, nezinu, bet jā, te mēs mācījāmies. Te bija tā galvenā ieeja. Visas fotogrāfijas pārsvarā ir fotografētas 1. Septembrī šeit. Šis bija tas, tā vieta, kur tā kā bija tas pirmais iesākums un tā kā, nu, pēdējā 8. Klases izlaidums. Un reku tur tā māja, kas ir redzama, reku tur ir tā ozola. Tur savā laikā bija padomju saimniecības jumurda, tas centrs, kur tur tā kā direktors sēdēja, un pirmajā stāvā bija klubiņš, kur kino rādīja, un ar pasākumu notika. Tur es ļoti bieži, nu, divus gadus pēc kārtas strādāju kā apkopējs, mazgāju grīdas un kurināju. Es atceros, tāds milzīgs metāla apaļas krāsnes bija kurināju, kad rudenī nāca ķinīt skatīties, pelnīja naudiņu. Man liekas, man maksāja kaut kādu 70 rubuļu mēnesī. Varētu tā būt, jā. Es biju baigais čeks, man bija pašam savu algu. Un šitai galā bija skatuve, kur mēs visādus teātrus spēlējām. Arī starp citu. Mana pirmā loma bija šī zālē, ka vietējās pašdarbības teātris spēlēja kaut kādu ludziņu, es nezinu, kā saucās. Tur mamma spēlēja arī, tētis vai spēlēja, nezinu, bet mamma taču spēlēja. Un es aiz skatuves stūrī raudāju maz bērnu balstiņā, jo tur bija kaut kādi šitie te bērnu ratiņi, un tos ratiņus tur šūpēja, man konkrētā brīdī vajadzētu. Vai nav smuki? Nu, vienkārši skaisti. Es domāju, ka visas tās lietas, kas saistās ar kaut kādu teātra lietām un tādām lietām, tas man ir no mammas un muldēšana man no tēta, jo tētis baigais muldētājs bija. Viņš reizēm varēja tā samuldēties, ka mamma pēc tam cilvēkiem, kas tēta reprezentēs, nu beidziet, viņš tā joko. Tas bija tāds, fāters bija riktīgais malacis. Normunds Laizāns ir tieši. Normunds Laizāns ir tāds, kas ļoti par sevi rūpējās. Un Normunds Laizāns ir ar labu humoru izjūta. Ko esmu jums parādā? Daudz ko. Daudz? Daudz. Par to būs gana? Daudz par daudz. Kā daudz par daudz? Ja. Saņemiet atlikumu. Ziniet ko, paturiet to sev. Viņam ir ļoti kritiska domāšana. Viņam, es ļoti reti esmu dzirdējis, ka teiksim, viņam no pirmās sekundes baigi patiktu kāds gabals. Viņš ir ļoti tā kritiski pieeja. Šitas nav labi, domājam kā labāk, šitas nav forši, domājam kā foršāk. Fū! Visas tās plēņas izdomājuši vācu un franču doktori. Es viņus par to pakārtu, godu vācu pakārtu. Diētu izdomājuši.
Ar badu ārstēšot. Ja tiem vāciešiem ir tik slikti ar to veselību, ko te viņi iedomājas, ka krievu kuņģim derēs diēta, aplamības, aplamības un vēlreiz aplamības. Mums saka apgaismība, apgaismība, tā apgaismība ir... Nu, viņš jau ir pieredzes bagāts aktieris un nospēlējis ļoti daudz, un varbūt to aktierisko stāju, to pašu pārliecinātību uz skatos varētu no viņa noķert bišķi. Nu tā. Mierīgi? Pa. A. Ko? Ziņot tagad pilnīgi atklāti varu teikt, neesmu nevienā no savām pielūdzījām prasījis vai tā pielūgsme ir tāpēc, ka es esmu aktieris, vai tā pielūgsme ir tāpēc, ka es esmu tāds, kāds es esmu. Tagad pēkšņi tāda apjausma atnāca. Nu jā, bet kas tad teātrī, kurā normālā izrādē ir kā? Nu, ir vīrišķais, ir sievišķais, vai nu kaut kas notiek, vai kaut kas nenotiek. Nosauc jebkuru izrādi, ko mēs pašlaik spēlējam teātrī. Nu visās ir šis pamats. Vai nu vairāk vai mazāk ir mīlestība, ir iekāri, ir naids, nu tas jau viss balstās uz seksualitāti. Normunds ir taisnīgums. Normunds ir, diemžēl, neko gudrāk nevar izdomāt, kā vīrišķība. Un Normunds ir... Tāpat laikā ir kaut kāds vārds, ko es varētu apzīmēt ar tādu pazemību. Mēs ar Normundu tikāmies jau Klūgu mūkā, kur mūsu vainas dēļ dzima ļoti daudz bērnu. Un tas bija ļoti skaisti. Normunda emocionālā bāze ir viņa temperaments. Tā specifiskā emocija izpausme, tajā temperamentē. Tajā, ka dusmas, ka kaut kāda ātrsirdība vai kaut kāds izmisums, ka to var tomēr redzēt, ka viņš nav tāds... koka kluča tības. Mēs dzīvosim satricībā. Laipi un maiki. Skatu pieprasa patiešām tīru vīrišķību un tīru sievišķību. Īpaši atsevišķos stāstos. Stāstos par mīlestību, par varonību. Skatu nemīlu sajaukums un neskaidras lietas. Un Normunds ir viens no tiem. Man tevi gaidīt? Nē. Tas pilnīgi apbrīnojami. Es skatījos Normundu, ka cilvēks tāds vīrietis, tāds vecis, jā, tāds vecis kārtīgs. Un tomēr viņš... Neceļ nekad nekādas pretenzijas un strādā ārkārtīgi elastīgi, ārkārtīgi, bez tādām ambīcijām, kaut kādām personiskām ambīcijām. Pēdējais vārds ir jā. Nē, a, nē, nav tāds pēdējais vārds jā. Atrādus, māja, kā uzpilstīt. Ā, labi, ok. Uzpilstīt, jā. Ok, jā. Un tas tajā kaut kas tik skaists. Tevi, es meklēju. Tevi. Es meklēju, viņš tev redz, dzird un ir spējīgs uztvert visas tās maiņas un nianses, kas šodien notiek savādāk kā vakar un tā tālāk. Mīlumā! Viņš ir viens no tiem Latvijas briežiem skatuves mākslā, kurš joprojām sievietes ar milzīgu patiku uzlūko kā vīrieti. Noskūt. To nekā.
Man ļoti daudz palīdz kaut kāds konkrēts lietas. Pirmkārt, tas, ka tu uzvelc konkrētās izrādes tērpu. Tu šauka nepietiek? Nē, man vajag pie tā koka. Vispirms vajag, tad varēs iet. Nifiga. Nu, tu uzvelc to izdurkātās treniņbikses. Tu treniņu jaku, uzliec tās saplēstās brīles un tev uzgribē zilu aci un tev patiesībā viss, nu tu jau esi, tu jau tajā visā esi iekšā. Nu, nu labi, ja ir kaut kādas tādas psiholoģiski grūtas izrādes, tad tev arī pirms tam drusku ar galvu sev, ar sevi jāpastrādā, bet jā, kad ir, man pat ir kaut kādas izrādes, kur konkrēti smāržas, un oligarka man ir oligarka smāržas, kas šiepūš pulkstenis, tur mobilais telefons, viss ansuks, nu uztais priči, nu tu jau jūti viss, uzvelc kurpu, pum, ādu zolīt. Jā, tu aizie paskaties uz kolēģi, ar kur tev pēc tam skatos jāpat pusotras stundas, man paskaties viņa acīs, izrunā tekstiņu, nu, viss lēnām. Vēl lēnām krājās maziem plusiņiem tā sajūta, ar ko tu vari sākt. Cilvēcīgi tevi sēž uz soliņu un pasāmo vīzi. Pirmais, ko tu man pateici, ka es nedrīkstu apsēsties tev blakus un jāpiet garam. Teātris būtībā jau nemainās. Mēs tur varam aiziet tādā formā, šitādā formā. Spēlēt tā vai šitā, bet nu, tas ir mans skatījums un mana doma, ka nekur jau mēs no tā paša pamata neaiziem, jo ir vajadzīga tā dzīvā emocija starp cilvēkiem uz skatus, un ja tas ir pa īstam, tad tas trāp arī tiem, kas ir zālē. Tu tiešām neredzi, ka man ir skumji? Nē, jo man nepatīk skumjas un man nepatīk naudā. Ko es varētu tagad? Atnest visam ar roku, atbraukt šeit un sākt audzēt cūkas, nodarboties ar pienu lopu kopību. Nē, bet ir sazina pēc gadiem 10, varbūt jā, kad gribēsies mieru un klusumu, un ka neviens Hamletu var spēlēt nedos. Tā, ka nāks te lielie grēku plūdi, tad es jau par gadiem apbraukšu uz šo pusi, jo tad tas tā iet uz augšu, nu, cik tad tālāk Gaiziņkalnu. Tie par šito te zemes ceļu kaut kādas minūtes, 20-25, un mēs esam Gaiziņkalnā. Tas ir mans privātības. Iebraukt tikai ar caurlaidi. Jā, kādreiz tādas uzrakstas nelika, jā, savā laikā.